Labrīt, dzīvības skatītāji! Lielā daļā sabiedrības valda uzskats, ka maratonu skriešana tas ir ļoti labi, un vispār skriešana tas ir ārkārtīgi veselīgi, un jo vairāk mēs nopietni trenējamies un vairāk skrienam maratonus, jo ilgāk mēs dzīvojam. Vai tas ir taisnība? Un ko tas nodara mūsu sirdī, par to mēs arī šodien runāsim. Un studijā man ir trīs viesi. Trenere Lelde Vancoviča, labrīt, uzturu speciāliste Tatjana Tepo un farmaceits Andrejs Nikolajevs, kurš skrien, es nezinu, vai maratonu, bet nu, man liekas, ka pusmaratonu noteikti. Sakiet lūdzu, nu, kas tad ir īsti izturība un kas ir tie faktori, kas nosaka šo te izturību? Jā. Izturība ir tāda cilvēka īpašība, lai cilvēks pretotos nogurumam veicot konkrētu darbu un nesamazinās šī darba intensitāti. Tomēr ir jāsaprot, ka veicot konkrētu darbu tiek pielietota slodze un viena un tā pati slodze var dažādi ietekmēt dažādus cilvēkus. Pirmkārt, jābūt sportistiem, kā tādiem, viņam īpašas vajadzības pēc uzturvielām, un uzturvielām jābūt ļoti kvalitatīvām. Viņam jāuzņem gan olbaltumvielas, gan taukus, gan ohidrātus, un turklāt normālas proporcijas. Ja? Un runājot arī par ēšanu, pirms treniņa jābūt adekvāti, pēc treniņa jāuzņem. Piemēram, cilvēki daži nepareizi dara, ka pēc treniņa neuzņem pārtiku. Pēc treniņa vispār aiziet gulēt un neko neuzņem, bet īstenība ļoti svarīga pēc treniņa. Atjaunot enerģijas rezerves un arī, teiksim, muskuļiem arī vajadzēs obaltumi, lai atjaunotos. Un arī, piemēram, ja cilvēka mērķis ir audzināt muskuļu masu, viņam vajag obaltumvielas. Bet ko īpaši neiesaku ēst pēc treniņa, tas ir taukvielas. Taukiem tauks vajadzētu samazināt. Ja? Nu, ir uzturs ļoti cieši iet ar sporta panākumiem, ja, un teiksim runājot par skriešanu, noteikti var pateikt, ka cilvēks, kuram ir liekais svars, viņam rezultāti būs sliktāki nekā normāla svara cilvēkam. Kas notiek ar sirdi, Andrej? Protams, sirds ir tās organs, kas sāk paaugstināt, pātrināties strādāt, pieaugs slodze uz sirdi, ja, palielinās puls, pieaugs spiediens, ja, un krietni izaug tās slodze uz sirdi, ja. Un te jārunā, cik sirds asinsvadu sistēma ir sagatavota tādam, teiksim, nogurdinošiem treniņiem, principā, ja, jo tas nav vienkārši 5 pietupieni un viss, ja. Jā, un sēžam krēslā un atpūšamies. Jā, un Tatjana pareizi saka, ja, tā izturība ir atkarīga no uztura. Būs uzturs, būs izturība, nebūs uztura pareizi, ja, tad izturības nebūs, ja, teiksim, mēs nevarēsim paņemt no vienkāršiem cīsiņiem to izturību, ja, tur ir pareizi jāiet. Vai var teikt, ka sirds tomēr ir tas galvenais spēlētājs starp šiem te visiem no elpošanu, muskuļi skaidrs, ka jābūt kaut kā uz priekšu jau ir jātiek. Es teiktu jā, jo, teiksim, ja sirds nevarēs izturēt, nu, tad arī neko nevarēs īsti tā padarīt. Tad ir nu, jākonsultējas jau ar vairākiem speciālistiem, un kas tad ir jādara, kāda tur problēma, teiksim tā. Ir taču speciāli treniņi, kas ir tieši šī tā saucamā sirds slodze, ja, kur tiek, lai to izturību mēs varētu tā teikt uztrenēt, lai tur viss būtu kārtībā. Tieši tā, lai sirds ritms būtu atbilstošs un lai nebūtu pārslodze un lai mēs varētu trenēties atbilstoši savai trenētībai. Un ja cilvēks vispār nav trenējies, tad tas ir jādara ļoti pakāpeniski, tad tas ir pakāpeniskums. Un tad ir tāds rādītājs, maksimāli pieļaujamais sirdsdarbības ritms slodzes laikā, ko ir ļoti vienkārši aprēķināt, tas ir skaitlis 220 mīnus vecums gados. Nu, piemēram, ja cilvēkam ir 40 gadi, tad 220 mīnus 40 ir 180, tie ir 180 sitieni, kas ir maksimāli pieļaujami treniņā. Pieļaujami, tā nav kritiskā slodze, bet tie ir maksimāli pieļaujami sirds sitieni minūtē. Nu, un tad atkarībā no tā, kāda ir trenētība un ko mēs vēlamies sasniegt, vai mēs vēlamies noskriet 10 km 20, 40, Nu, mēs pakāpniski arī sākam trenēties, un tad netrenētam cilvēkam būtu jāsāk no ar sirds sitieniem minūtē aptuveni 50% līdz 60% no maksimāli pieļaujamā sirdsdarbības ātruma. Un tas būtu tādam nu, netrenētam cilvēkam, bet cilvēks jau, kas iet uz šo mērķi un to dara, tad principā aerobo izturību, jeb izturību garo gabalu skrējienam mēs trenējam pulsa diapazonā no 60% līdz 80% no maksimāli pieļaujamās sirdsdarbības ātruma. Kas vēl ir bieža kļūda? Nu, skrienu nedēļu, divas,
4, 8, katru dienu 40 minūtes, nu, drusciņu patipinu. Labi, trenējos, kārtīgi, katru dienu, nu, tagad iešu skriet maratonu. Sacensībās, ko es ieraugu, draugi, kolēģi, visi skrien ātrāk. Nu, bet es taču esmu tik labi trenēts, es viņiem skriešu līdzi, jo es taču jau, nu, 8 nedēļas trenējos. Mēs aizmirstam to, ka organisms adaptējas, un ja es tās 8 nedēļas trenējos 40 minūtes viegli tipinot, tad jau arī neko es vairāk nevaru kā 40 minūtes viegli tipināt. Tāpēc, ja grib tos nopietnos gabalus, pusmaratons, maratons skriet, tomēr ir jāpameklē treneris, jāpakonsultējās, kādas ir treniņa slodzes, ko nozīmē mainīgās treniņa slodzes, lai man organisms saprastu, ka tas nebūs viegls skrējiens, pie kā es jau esmu pieredus un, protams, varu noskriet ļoti viegli. Kas notiek ar sirdi, ja pēkšņi tas cilvēks ir izdomājis, ka nu, es tagad man ir palikuši 4 nedēļas, ir jāskrien 10 km vai nedod 20, nu man tagad ir jāsagatavojās. Un tad viņš sāk katru dienu regulāri skriet tos 10 vai nedod 2 pat 15 un mēģināt maksimumu izspiest no sevis. Sirds dabū tāda sava veida šoka terapija droši vien, jā. Un noteikti kaut kādu signālu sāks dot, lai cilvēks saprot, ka viņam ir sirds un viņam ir sirds nav gatava tādam slodzim, teiksim, ja. Sāks varbūt tas ar kaut kādiem sirds pārsitieniem, teiksim, ja. Kaut kādu nepatīkamu sajūtu kruškurvi tas varētu būt, ja, bet to nedrīkst jaukt, teiksim, ar citiem simptomiem, kas starprību muskuļu, teiksim, sāpes kaut kā stāds, ja, bet nu vienalga cilvēks jūtīs tiešām, ka viņam bišķi pat daudz it kā tās Ja, un te būtu jāapstājas, nevis jācenšas būt vāronis, ja, un jāturpina. Kā tas ir, ka es nogūrstu mani? Jo tā jau nevar, teiksim, nu, es arī, teiksim, nevaru pieiet, pieņemsim, pie stieņa 200 kg un to pacelt. Nu, es neesmu tam trenējies, ja, to var izdarīt kāds sportists profesionāls, ja, bet ne es, ja. Un tāpat ar skriešanu, ja? Jo sirdī ieslēgsies uzreiz visu tā negatīva vielmaiņa, ja? Un nu, sliktākos gadījumos ātrie jāsauc. Andrejs jau sākumā teica, ka tu skrien. Es gan īsti nezinu tos garumus, cik tu skrien, un tu esi, cik tu skrien? Kad es mēru tos garumus, ja, viņi ir kaut kur 6 līdz 10 km diapazona, ja, bet es vairāk skrienu un cenšos skriet, nu, tā priekš labsajūtas, teiksim, lai izvedināt gan elpošanas sistēmu, teiksim, savas plaušas, ja, un, nu, tādam, teiksim, vispārējiem galvu atsvaidzināt respektīvi, ja, bet, nu, ir, ja, jūtama fiziskā slodze, bišķi nogrums arī pēc tām ir, ja, tā kā ar skriešanu es nodarbojos. Andrejs ir piekritis eksperimentam, vai šīs lodze, šie te 6 līdz 10 km ir atbilstoši viņam, un tādēļ mēs to tūdaļ noskaidrosim un uzklausīsim arī dzēna sporta ārsta viedokli. Šī kardiopulmonālā testa sistēma, uz kuras mēs pārbaudām cilvēku fizisko sagatavotību, sirds veselību, elpošanas sistēmas veselību un arī kā šīs visas trīs sistēmas sadarbojās, cik viņas labi strādā. Tieši slodzes un stresa apstākļos. Tas vairāk attiecās vairāk tie jauni cilvēki, kas viņus un sporto darbojas paši. Un viņi īstenībā sirsniņi, kā viņi strādā vai tur ritmus, un tā viņi jau nejūta. Un tad šī sistēma ļauj pārbaudīt, vai cilvēks darbojas līdz nosacīt maksimālai slodzē, ko viņš var izdarīt, tad kā iet sirdī, cik viņa funkcionāli labi strādā, kāds ritmus, sirds izsvieda, tilpumi dažādi. Ja? Un tāpat elpošanas sistēmai, vai cilvēks māk elpot slodzē. Cik daudz viņš skābekļu uzņem. Mēs varam atrisināt daudz tādas sūdzības, kas ir diezgan bieži, viņam sāpes sānā vai tur alpas trūkums pie kaut kāds noteikts slodzes. Tie jautājumi, vai arī nogurums patstāvīgs, ja? tie jautājumi, ko mēs varam atrisināt, pārbaudot un saprotot, kas ir cēlonis. Mums gadās tāda situācija, ka mēs atklājam, ka cilvēkam niestāvoklī ir labs asinsspiediens 120-80, bet slodzes laikā viņam ir 240, 70 vai 250, kas īstenībā ir kritērijs, lai mēs pārtrauktu testu. Un citreiz gadās, ka tas ir pieņemsim pie pulsa 140, kas nav tik liels. Un tad cilvēks, nu, tiešām, ja viņš darbojas intensīvākās slodē, viņš nonāk tādā riska situācijā, bet pats par to nezinot. Jā, ir cilvēki, kas nejūt jā, šo spiedienu, ka viņš ir tik augsts. Man liekas, ka lielākā problēma, tomēr, ja mēs ņemam tā kā tautas sportu, tad ir tā, ka cilvēki ir nepacietīgi un ka viņi neiesildās. Ja, un kad viņi uzreiz liek dara to, cik var izdarīt viņu muskulīši. Viņi uzreiz skrien savā tempā, viņi uzreiz sportzāli iet un uzreiz dara vingrojumus. Ja? Viņi nedod sirsniņai iestrādes laiku. Ilgtermiņā ir tā, ka cilvēks, viņš strādā ar nelielu pārslodzi, viņš nevar iegūt to efektu, to treniņu rezultātu vai arī veselības rezultātu, jo mums jau tā doma tāda, ka veidot cilvēkam tādu rezervi,
kad ja nu viņš, nezinu, nedodies saslimst vai saaugstājās, ka viņam tomēr tā sirds veselība ir labākā līmenī, ka ir kur atkāpties. Andrejs redzēt, ka viņš ir darbojies, ka viņš sporto, un organisms ir adaptēts. Slodzēji tagad stājamies, ja? Jā. Vēl 4 minūtes, tagad jāatjaunojās. Tad Andrejs ir adaptēts slodzēji, sirds ritms visu testu laiku bija labs. Elpošanai ielaps, izelaps attiecība normāla, Andrejs māka elpot slodzēji, ja? Tas ir tā. Ļoti labi, tas nozīmē, ja viņš izvēlētos skriet arī garāku distanci, tas nozīmē, netērēs lieku enerģiju un arī nebūs nekāda riska tur sāpēm sānā vai kaut kas tāds. Mēs esam nonākuši pie secinājuma, ka Andrejs lodze ir piemērota, tur viss ir absolūtā kārtībā, to gan var redzēt arī tāpatās. Bet jautājums par to, ja viss ir kārtībā, tas nozīmē, ka tu arī māki atjaunoties. Tātad, kā tev notiek šis atjaunošanās process, kas ir svarīgi? Es obligāti sekoju visu laiku tam, ko es ēdu, ko pieminēja Tatjāna. Ja? Teiksim, uzturvielām jābūt kvalitatīvam. Ja? Un, protams, es lielu uzmanību tomēr pievēršu arī tiem vitamīniem, minerālu vielam, zivju eļai, teiksim, ja, ko jālieto. Un pats personīgi lieto arī to pašu preparātu Valeronu, ja, kas ir domāts tieši tāds sirds asinsvadu sistēmas atbalstam. Ja. Tur gan runāja, teiksim, par to, teiksim, cik viņš tā varētu tā dot, teiksim, tādu jaudīgu efektu uzreiz, teiksim, tad ir jāskatās uz devu, bet kā atbalstu regulārai tajai lietošanai, teiksim, jā, tad es viņu regulāri lietoju, lai, teiksim, organisms saņem to, jo uzturs viņš arī, teiksim, ir tāds, ka nevienmēr visu var paņemt no tā uztura un kaut kas ir jāpapildina. Valerons sastāvs, kas ir sastāvā, kas ir jā, tas? Valeron man, ka farmaceitam ļoti patīk, ka viņam sastāvs ir ļoti, ļoti kombinēts, kas iespaidu vairākus bioķīmiskos mehānismus, jā, tur ir aminoskābes. Koenzīms, karnitīns, arginīns, taurīns, kas piedalās respektīvi daudzos procesos, ja, tas aminoskābes mēs arī uzņemam no uztura, ja, un viņi dara katrs savu daru, teiksim, karnitīns vairāk tur piedalās taukskābju mehānismi, ja, koenzīms tur enerģijas producēšana vairāk piedalās, ja, arginīns tur, teiksim, lai asinsvādus paplašināt asinsvādus un, teiksim, ar asinim piegādāt, teiksim, tai pašai sirsniņai, ja, tad ir augu ekstrakti, kas ir svarīgi pie sirds ritma, teiksim, vilkābeles baldriāna ekstrakts, ja, ir ļoti labs zaļas teiks ekstrakts, ja, kas, nu, teiksim, vispārēji vielmaiņi ir nepieciešams, ja. Nu, kalis, tas pats kalis magnīs, kas ir sirds ritmam arī nozīmīgs, ja. Tā kā, teiksim, tur ir tāda vesela kombinācija, kompleks, kas būtu, nu, teiksim, tādam pastāvīgam, nelielam, mazam atbalstam, ja, kā arī saka, kā, teiksim, uzturā bagatinātāja, lai bagatināt to savu uzturu, kas bieži vien, teiksim, ja runāt, teiksim, par citiem cilvēkiem, bieži vien ietur visādas diētas, ja, un no tām diētām neuzņem to, ko nepieciešams. Kas saka, ja tu skrieni maratonu, iedzer lūdzu Valeronu. No uzturu speciālistu viedokļa, Valerons. Nu, kā es jau teicu, ja tu esi sportists, mēs tā pieņemam, ka tev ir fiziska slodze, un viņa, salīdzinot ar parasto cilvēku, kas nenodarbojas ar sportu, ir lielāka un vajadzības šim cilvēkam, kurš sporto arī ir lielākas. Un šāda tipa produkti, viņi palīdz tam organismam adaptēties, viņi palīdz atjaunoties, uztur, jā, lai organisms spētu uzturēt to slodzi. Un Valerons, tas ir tā kā kombinētais preparāts, tur ir elektrolīti, kuri ir pastiprināti vajadzīgi pie fiziskām slodzēm, jo ķermenis zaudē ūdeni un arī elektrolītus. Tur arī ir ekstrakti, dabīgi augu ekstrakti, kas nostiprina sirdsdarbību un arī aktīvas vielas, kas piedalās visās vielmaiņu procesos. Es vēl gribēju papildināt, ja, ka tur ir arī tas vitamīns tiamīns, ja, kas viņam arī vienkārši, nu, konkrēti noradīta veselīguma norāde, ja, ka veicina normālu sirdsdarbību. Ja. Tas ir tā kā, pieņemsim, automašīna ir motors, ja, bet motors nedarbosies bez motoreļas principā, ja? Jo motoreļa ieļo tos mehānismus, ja? Lai motors, nu, jaudīgi strādātu un ilgi kalpo. Un ilgi kalpo gan, jā, un kvalitatīvi. Pat ja ne ilgāk, to vienkārši kvalitatīvi labi kalpotu, ja? Un
Un tas pats arī Valerons, viņš tā kā motoreļa mašīnai, teiksim, jā, tad arī Valerons sirdī arī nodara, teiksim, vairākos mehanismus iestrādā, teiksim, jā, un piedalās tajos procesos. Tā ir bioķīmija, bieži vien, ko mēs nejūtam, teiksim, jā, bet, nu, efekti ir. Dažiem cilvēkiem ir uzskats par to, ka, lai nodedzinātu sev liekos taukus, tātad mums ir jāskrien. Nu, kad tad īsti tie tauki sāk dilti, tā drīkst teikt, pie kuras minūtes vai pie kura kilometra? Jā, pie fiziskas slodzes, protams, mēs sadedzinām kilokalorijas, sadedzinām taukus enerģiju, bet ir noteikts slodzes apjoms, pie kā mums vairāk sadeg tauki un kad mums iesāk darboties citi mehānismi. Un ja mēs gribam tievēt un vājēt, tad tā slodze nav pati lielākā. Tā ir vidēja mērena slodze, kā mēs iepriekš runājām par pulsa ritmu. Tie ir 60 līdz 80% no maksimāli pieļaujamās sirdsdarbības. Ja tanī pulsa diapazonā mēs strādājam, tad principā darba rezultātā mums deg 85% tauki un tikai 15% oļhidrāti un pavisam nedaudz olbaltumvielas. No olbaltumvielas ir vismazāk nozīmīgas enerģijas ražošanā, bet ja mēs domājam, ka mēs iziesim no zāles, sporta zāles vai pēc treniņa slapji nosvīduši tā, ka vairs nevaram paelpot un būsim ļoti daudz taukus sadedzinājuši, mēs būsim sadedzinājuši oļhidrātus un tad mums tādā ritmā ir jāstrādā vismaz 40 minūtes, lai sāktu degt tauki. Tā kā, lai dedzinātu taukus, tā lielā slodze nemaz nav nepieciešama, jo, ja mēs sadedzinām uļhidrātus, tad mums arī ir jāsaprot, ka pēc treniņa tie ir tuliņ jāuzņem atpakaļ. Un tagad sižets, kurā uzklausīsim treneri, kurš sagatavo savus sportistus maratonam. Vislielākā kļūda es uzskatu cilvēki, viņi grib ļoti īsā laikā sākt skriet tās lielas distances. Viņi grib noskriet to maratonu vai pusmaratonu negatavojoties vispār fiziski. Viņiem grib, teiksim, 20 nedēļas laika sevi sagatavot, kas nav iespējams. Un, protams, arī uzturs ir svarīgi ievarot savu dienas režīmu, ja? Cikos mēs ceramies augšā, cik mēs guļam, cikos ejam gulēt, lai organizms varētu atpūsties. Atjaunoties. Jebkura gadījuma vitamīni ir vajadzīgi pēc slodzes, vitamīni palīdz atjaunoties organizmam, arī sirdīm. Es ieteiktu lietot Valerona, es pats to lietoju, viņš ļoti palīdz, viņš palīdz atjaunoties un arī slodzes laikā es jūtu tā kā nelielas izmaiņas, ka man arī ir vieglāk strādāt, vieglāk skriet. Valerons sastāvs no dažādām vitamīniem, ļoti labs ir vitamīns, tas B1 grupas vitamīns tiamīns, viņš palīdz sirdīm, viņš atjauno sirdi pēc slodzes. Es ieteiktu jau aizdomāties laicīgāk, jau sākt aizdomāties jau 20-25 gados un gatavot sevi vecumām 40-50 gadiem, jo bieži cilvēki sāk domāt tikai 40 pēc 50 vai kaut kas notiek ar viņiem, ja? Es ieteiktu sevi sagatavot jau laicīgi, lai tu pēc tam varētu normāli dzīvot, mierīgi un turpināt skriet un izbaudīt dzīvi. Esam palikuši studijā trietā un jautājums Taķinam tev, kā tad ir iespējams atrast to zelta vidusceļu starp labu fizisko formu un labu veselību? Kas mums jādara? Pirmkārt, ir, ja, nav jāparvērtē savu veselības stāvokli. Tas fakts, ka tu esi nopircis skaistus sporta apavas, nenozīmē, ka tuliņ tu skriesi maratonu. Jā, tad ir adekvāta sagatavošana, adekvāts uzturs un arī papildus jāuzņem vitamīni, jo sportistiem paaugstinātas vajadzības pēc uzturvielām un mikrouzturvielām tai skaitā. Andrej, kāpēc Valerona būtu labākais šajā situācijā? Nu, kā es jau pieminēju, ja tu skrieni maratonu, iedzer lūdzu Valeronu, ja, tāpat kā automašīna bez motoreļas nevar, ja, tad arī sirdī vajag to Valeronu, jo tas ir tāds augu vitamīnu kompleks ar tiemīnu, kas veicina normālu sirdsdarbību. Nav svarīgi, vai tu skrien, vai tu fiziski strādā zāli vai kaut kur laukos, vienalga, ko tu padari aktīvi ilgu laiku, ja, sirds strādā, ja, un viņa noteikti izmanto visādas uzturvielas, vitamīnas un tā tālāk, minerālu vielas, ja, un to vajag papildināt, ja, un tāpēc ieteicams lietot Valerons. Paldies jums par sarunu, un nobeigumā es gribu tikai piebilst to, ka noteikti vajag darīt daudz dažādas jaukas lietas, kas ir saistītas ar fiziskām aktivitātēm, tikai lūdzu neaizmirstiet ieklausīties sevi un padomāt, ka neko nevajag darīt. Daudz.